Skumjas dziesmas un atmiņu stāsti. Tiem fonā vilciena riteņu klaboņi Šķirodavas stacijā. Nevainīgi cilvēki bez jebkādas apsūdzības uzrādīšanas un tiesas sprieduma tika vardarbīgi apcietināti un spaidu kārtā izsūtīti uz Sibīriju. Šī vardarbīgā pretiesiskā akcija skāra vairāk nekā 15 tūkstošus cilvēku. Padomju režīms brutāli versās nevien pret pieaugušajiem, bet arī bērniem. Ļoti spilgti atceros, kā tas notika. 14. kaut kur ap 4-5 ieradās mājā sveši cilvēki, lika visus modināt augšā, cēla, visi apjukām, kas notiek, teica, lai mēs visi sagatavojamies uz 3 dienām, lai saņem mantas, kā nu kurais, kad vedīs mūsu noskaidrošanu. Mēs ar māsu bijām, nu, man bija 6 gadi, māsai 3 gadiņi, vienīgi brālim bija 11, tas bija vienkārši tas, kas mums kaut ko salika līdzi ņemot. Mana mamma bija stāvoklī, es piedzimu jau Sibirijā, oktobrī. Un man jau stāstīja pēc tam māsas un brālis, ka tur jau bija dziļa ziema, oktobrī. Un mēs dzīvojam tur kādai izpuškā, un tur pa sienam jau bija, nu, jau sniegs. Nu, un tā mana bērnība līdz 6 gadiem pagāja Sibirijā izsūtījumā. Manu tanti izsūtīja onkuli. Tantu aizved vienas pašas projām, bet onkuls tajā reizē, tajā datumā bija Spilvē Šķūtīs aizsūtīts strādāt. Un kad viņš atgriezās, tad viņš pats pieteicās, kad viņš atbrauc no Spilvas mājās, tanta nebija vairs. Un tad viņš pats pieteicās. Devās līdzi? Jā. Un tad jau viņš pats aizbrauca, tad viņi aizved uz Sibīriju. Padomju varas realizēto represiju galvenais mērķis bija salauzt cilvēka gribu, iznīcināt viņā pārliecību un ticību savai valstī, saviem ideāliem. Viena mēle, viena dvēsle. Deportācija mērķis bija sabiedrības elita, tie, kuri visdrīzāk varētu pretoties jaunajai dzīves kārtībai. Vecrīgā pie padomju okupācijas upuru piemiņas memoriāla, vēstures taktīla, ziedus noliek valsts augstākās amatpersonas. Nenosodīts un neizvērtēts ļaunums nebeidzis. Deportācijas tiek atkārtotas. Pašlaik Ukrainā. Pastāvētas cīņas dāma turpinās un tas ir jāuzsāk. Piemiņas pasākumu komunistiskā genocīda upuru atcerēji šodien norisinājās arī citviet Latvijā. Madara Līcija, Taigars Kovaļevskis, Latvijas televīzija.